Esiet sveicināti raidījumu izstāstu Latvijai skatītāji. Ir sācies jau rudens, sāk iekrāsoties jau lapas, ir sācies jaunais mācību gads, kā arī tradicionāli šeit Ķipsalā ir sabraukuši ražotāji un tirgotāji ne tikai no Latvijas, bet gan no tuvākām kaimiņu valstīm, gan arī no pavisam tālām valstīm, lai jūs gardēži iepriecinātu ar savu produkciju. Kā jūs redzat, šeit apkārt valda patīkama atmosfēra, jo mēs esam izstādē Rīga Food 2019, kas ir īstākā paradīze gardēžiem. Šodien mēs jums piedāvājam atskatīties uz Rīga Food 2019 un iepazīt dažus produktus un izstādes dalībniekus. Olu kultenes krūzītē līdziņemšanai, vai tas ir iespējams? Latgales sirdis un Rēzeknis brūvers, kas tiem kopīgs? No maza veikaliņa smiltenē līdz vairumtirdzniecības bāzei, ko smiltenieši var mums piedāvāt? Dozēt, svērt un fasēt un tādējādi atbalstīt mazos un vidējos pārtikas ražotājus. Bērnības garša. Vai atcerieties, kā garšoja vārīts iebiezinātais piens? Kā garšo saldā šokolādes rulete ar tikai vegāniem atbilstošiem produktiem? Gardi un izcilas kvalitātes zivs filējas produkti, kur tādus var nopirkt par to un ne tikai? Rīga Food – nozares centrālais notikums Baltijas valstīs. Plašākā pārtikas izvēle Baltijas valstīs Rīga Food ik gadu iezīmē nozares attīstību kopumā, izceļ jaunumus un sniedz iespēju iepazīties ar nopietniem un uzticamiem nozares uzņēmumiem. Ķīpsalā ik viens gardēdis var smelties idejas savai ēdienkartei, nogaršot daudz ko jaunu un baudīt pavāru, konditoru un bārmeņu šovus. Savukārt profesionāļi smelties idejas gūt jaunas zināšanas un informāciju, kā arī veicināt sava biznesa attīstību. Rīga Food – vieta, kur tradicionāli ik gadu satiekas pārtikas industrijas profesionāļi no Eiropas Savienības un citām pasaules valstīm, lai sekmētu savu biznesu un iepazītos ar aktualitātēm pārtikas produktu un dzērienu ražošanā. To pārstrādē ar jaunākajām tehnoloģijām, iepakojumu risinājumiem, veikalu un sabiedriskās ēdināšanas piedāvājumu. Nevelti saka gardēžu svētki notiek tieši Ķīpsalā. Oskars Fish – tas ir augstas kvalitātes un izcilas garšas apvienojums. Zivis tiek zvejotas augstos okeāna ūdeņos netālu no Islandes krastiem. Un uzreiz pēc zvejošanas tās tiek sasaldētas, tādējādi nezaudējot savas īpašības un garšu. Zemā ūdens temperatūra, ilgstošais augšanas process, kā arī veselīgā pārtika, ar ko zivis barojās un kopumā ekoloģiskā vide, tieši tas ir Oskars Fish lieliskā zivju produkcijas noslēpums. Šo garšu nav iespējams aprakstīt, tā noteikti ir jāizbauda. Mūsu uzņēmums strādā Latvijā jau 10 gadus, un visus savus darbus un pūliņus esam veltījuši tam, lai mums būtu, ko piedāvāt Latvijas cilvēkiem, ļoti labas kvalitātes zivis. Šajā gadā mēs esam izstrādājuši jaunu Oskars Fish produktu līniju, kas sastāv no divu veidu cepam gabaliņiem. Pirmais veids ir baltās zivs fileja, kura ir 120 gramu lielos plucīšos šādā te veikala iepakojumā. Un tas pats galvenais, kas atšķir šo produktu līniju no visām pārējām, ir tas, ka mēs šo produktu liekam uz pannas vai cepeškrāsnī vai friterī, sautējām, sutinām, saldētu. Produktu gatavošana ilgst apmēram 6 minūtes, apcepot no vienas puses un no otras. Šī produkta līnija ir tapusi ciešā sadarbībā ar Islandes pārtikas speciālistiem, konkrēti ar profesoru Aldu Mülleri. Un šī produkta galvenā doma ir tāda, lai produkts izcepotojas zaudētu pēc iespējas mazāk šķidruma, lai tas būtu sulīgs, garšīgs un veselīgs. Brīnišķīgs, veselīgs ēdiens, ļoti ātri pagatavojams, bērniem garšo. Tātad tīra zivs fileja, kura uz jūsu šķīvja ir pēc pāris minūtēm. Otrs produkts, ko mēs piedāvājam produktu līnijā cepam saldētu, tā ir zivs smalkmas ar garšvielām, ar bērniem pieļaujamo sāls daudzumu. Kāpēc izvēlējāmies tieši šādu ceļu? Visiem bērniem, gan tiem, kam mamma ļauj, gan tiem, kam mamma neļauj, un pat domāt par hamburgeri. Hamburgeris ir tas, kas ir tas svētko ēdiens.
Mēs noteikti nevaram ar to cīnīties, bet mēs varam padarīt šo hamburgeru ēšanu mazliet veselīgāku. Šajā produktā ir 82% zivs, lāču rīvmaize, iecelnieka rapšu eļļa un garšvielas. Rīga Food izstādē mums bija iespēja vienkopus satikties ar simtiem mūsu esošo un iespējamo jauno klientu. Un tik daudz sirsnīgu vārdu, brīnišķīgu novēlējumu un uzticības mūsu produktam mēs patiešām nebijām sastapuši nekad. Darbojoties jau 10 gadus, mūsu komandai joprojām spīd acis. Un mēs apsolāmies, ka mēs strādāsim arī turpmāk, uzturot augstu kvalitātes standartu, domājot par jums visiem mūsu pircēji. Oskars Fišs produkciju var nopirkt Latvijas veikalos, kā arī mūsu internetu veikalā. Jums noteikti garšos! Esiet sveicināti raidījumu izstāst Latvijai skatītāji! Jau gadu mēs esam kopā ar jums, un mūsu raidījums jūs variet skatīties Rīga TV 24, RedTV, ITV, kā arī jaunajā sezonā LTV 7. Mūsu aktivitātēm jūs varat sekot līdzi sociālajos tīklos Facebook un Instagram. Mēs veidojam šo raidījumu jums uzņēmēji kā platformu, kur visai Latvijai izstāstīt stāstu par savu uzņēmumu, zīmolu un produktu. Mūsu radošā un profesionālā komanda palīdzēs jums izveidot interesantu un aizraujošu video sižetu un kopā ar mums raidījumu vadītājiem Aneti Zālīti un Lauri Valteru izdzīvosim stāstu par jūsu uzņēmumu. Raidījums izstāst Latvijai jau gadu kopā ar jums. Izstāsti savu stāstu Latvijai! Tā jau ir pavisam parasta lieta, kad ikdienas steigā mums nav laika pagatavot sev veselīgas brokastis un visbiežāk mēs ieskrienam kaut kur, paķeram kādu burgeru, sviestmaizi, kafiju. Bet varbūt ir pienācis laiks padomāt par to, ko mēs ēdam un cik veselīgs tas ir. Kā jūs redzat, beidzot ir iespēja, ka ātrā uzkoda ir veselīga. Skrājēgi nav tikai ātrāk pagatavojamais olu kultenis pasaulē, bet droši vien arī visvienkāršāk pagatavojamais. Pagatavot skrājēgu olu kulteni aizņems tikai 15 sekundes. Jūs ar tvaika palīdzību, karsējot olu masu skrājēgu iekārtā, iegūsiet garšīgu, krēmīgu un gaisīgu olu kulteni, neizmantojot ne eļļu, ne kādus taukus, ne virtuves piederumus. Kur tādu var baudīt? Par to turpinājumā. Mēs esam uzņēmums AFO un nodarbojamies pārtikas tirdzniecību. Mēs piedāvājam dažādu veidu olu pulverus, olu dzeltenumu, kopējo pulveru, kā arī olu baltumu pulveri. Kā arī piedāvājam izēvielas pārtikas printeriem, krāsas, ēdampapīrs, flaumasteri dažāda veida, ko ir iespējams zīmēt uz dažādiem pārtikas produktiem. Viens no mūsu jaunākajiem inovatīvajiem produktiem ir skraig pagatavošanas iekārta, ar ko var pagatavot omleti 15 sekundēs. Skraig nav tikai ātrāk pagatavojamais olu kultenis pasaulē, bet droši vien arī visvienkāršāk pagatavojamais. Pagatavot skraig olu kulteni aizņems tikai 15 sekundes. Jūs ar tvaika palīdzību, karsējot olu masu skraig, iekārtā iegūsiet garšīgu, krēmīgu un gaisīgu olu kulteni, neizmantojot taukus, eļļu vai kādu citu virtuves piederumu. Ēst uz vietas vai paņemt līdzi, tas ir atkarīgs no jums. Skraig olu kultenis var tik pasniegt uz šķīvja, lai baudītu to uz vietas, vai arī krūzītē līdzņemšanai. Skraig olu kultenis var tikt tirgots jebkur – kioskos, kafejnīcās, viesnīcās, restorānos, degvielas uzpildes stacijās, kā arī festivālos. Skraig ir olu kultenis, kas tiek pasniegts videi draudzīgā iepakojumā. Olas olu kulteņu pagatavošanā ir bioloģiskas un tiek ievāktas no bioloģisko olu ražotājiem, kur olu dējai vistām ir piekļuva teritorijai, kur 70% sastāda veģetācija, no kuras 50% ir krūmi un koki. Skraigu olu kultenis ļoti veselīgi maltīt, jo olas satur daudz olbaltumvielas, minerālus un vitamīnus. Šo produktu jūs varat jau baudīt Kūl benzīntankos un mūs varat meklēt internetā www.afuo.com, kā arī Facebook un Instagramā.
Viena no senākajām tradīcijām Latgalē ir alus brūvēšana. Nevelti tā tik plaši tiek apdziedāt dažādās tautas dziesmās. Taču meistaru mūsdienās, kas piekopa šīs senču tradīcijas, kļūst arvien mazāk. Taču Latgalē, pašā tās sirdī Rēzeknē, tiek ražots ļoti garšīgs alus un salds kvass – Rēzeknis brūvers. Rēzekne – leģendārā Austrumlatvijas pilsēta, ko dēvē arī par Latvijas sirdi. Rēzekne, kā pieņems teikt, ir izvirzīsies uz septiņiem pakalniem, starp kuriem tek neliela upe, kas apvieno divus lielākos ezerus Latvijā. Ir zināmas vairākas leģendas, ka tieši šajā upē brūvers apvienoja svaigākos un tradicionālākos Latgales krājumus un izveidoja īstu lauku alu, kas paliek atmiņā. Brūvers alus darītava ir neliela, bet ekskluzīva alus darītava, kas alus ražošanā izmanto mūsdienīgas iekārtas un alu darina pēc klasiskas gadsimtiem izkoptas seno laiku tehnoloģijas. Dzīvā alus ražošanai tiek izmantots dabīgais miežu iesals, apiņi, draugs un ūdens. Dabīgs alus ar izteiktu mieža iesalu, apiņu garšu un aromātu. Rēzekne – leģendārā Austrumlatvijas pilsēta, ko mēdz dēvēt arī par Latgales sirdi. Rēzekne, kā pieņems teikt, ir izvietojusies uz septiņiem pakalniem, starp kuriem tek neliela upe, kas apvieno divus lielākos ezerus Latvijā. Ir zināmas vairākas leģendas, ka tieši šajā upē brūvers apvienoja svaigākos un tradicionālākos Latgales krājumus un izveidoja īstu lauku alu, kas paliek atmiņā. Mēs sākām savu alus ražošanu jau 2004. Gadā. Mēs ražojam dzīvu alu pēc mūsu klasiskām alus darīšanas receptēm. Alus ražošanu mēs sākām Rēzekni, Latgalē, un tagad mūsu alu iespējams iegādāties arī Rīgā. Pamazām izplešamies pa visu Latviju. Mūsu plānos ietilpst arī Baltijas valstis – Lietuva un Igaunija. Brūvers alus darītava ir neliela, bet ekskluzīva alus darītava, kas alus ražošanā izmanto mūsdienīgas iekārtas un alu darina pēc klasiskas gadsimtiem izkoptas seno laiku tehnoloģijas. Dzīvā alus ražošanai tiek izmantots dabīgs miežu iesals – apiņi, rauks un ūdens. Dabīgs alus ar izteiktu miežu iesalu, apiņu garšu un aromātu. Mūsu ražoto alu var nopirkt Maksimas tīkla veikalos, Rimi, Sky, Circle K degvielas uzpildes stacijās, Quest pārtika, Mego un citur, kā arī Lietuvā un Igaunijā. Mūsu mīļākais sauklis ir lauku garšu, kas paliek atmiņā. Esiet sveicināti raidījumu izstāst Latvijai skatītāji. Kustībai mūsu dzīvē ir ļoti liela loma. Nav svarīgi, vai esam sportisti vai vienkārši aktīvi dzīves veidi piekritēji. Jākustās ir ikvienam. Bet ko darīt, lai pēc iespējas ilgāk saglabātu savu locītavu veselību un mums būtu kustība, brīvība un mēs varētu kustēties bez sāpēm? Noteikti ir jāsāk domāt par kolagēnu lietošanu. Tāpēc raidījums izstāst Latvijai sadarbībā ar Agetes Supplements Latvija vēlās jums dot iespēju laimēt 5 dienas Forte kolagēnu iepakojumus. Kas tad ir jādara? Sekojiet mums sociālajos tīklos un dalieties ar šo ierakstu. Laimīgos mēs paziņosim 15. septembrī, kad raidījums izstāst Latvijai svinēs savu 1 gadu jubileju. Izstāst arī tu savu stāstu Latvijai. Gribu sākt savu biznesu. Bet ar ko tad īsti sākt? Kā atrast sadarbības partnerus? Es domāju, ka mums pavisam noteikti vajadzētu uzklausīt tos, kuri savu biznesu jau ir sākuši pagājušajā gadsimtā un veiksmīgi to turpina arī šodien. Uzņēmējiem viens no svarīgākajiem uzdevumiem ir iegādāties preces par konkurētspējīgām cenām, samazināt izmaksas un taupīt savu laiku. Vairumnieks ir izveidojis loģistiku priekš tirgotājiem, ražotājiem un ēdinātājiem. Vairumnieks piedāvā arī preces mūsu ikdienai, kā arī svētku galdam. Uz
uzņēmums vairumnieks jau daudz gadus nodarbojas ar saldētas gaļas, ar atdzesētas gaļas vairumtirdzniecību. Šogad esam nonākuši jau pie 6 ražotņu izveidošanas. Mēs esam šogad īstenojuši projektu garšvielu maisījumu ražošanā, kā arī saldētu dārzeņu pārfasēšanā, iepakošanā, skaistos caurspīdīgos cilvēkiem pārskatāmos iepakojumos. Pavisam nesen esam sākuši pārstāvēt arī poļu rūpnīcu Kabo ar kūpinājumiem, sautētām, dažādām gaļām. Esam radījuši garšvielas un garšvielu maisījumus, kas ir ļoti iecienīti katrai maisaimniecei, katrā gaļas kombinādā. Gaļas ražotāji mūsu garšvielu maisījumus izmanto saviem pusfabrikātiem, savai kulinārijai un tam līdzīgi. Līdz ar to mēs esam izveidojuši tagad arī jau jebkurai maisaimniecei pieejamu klāstu mūsu garšvielu maisījumu, kuri būs pieejami drīz veikalos, mazākos vai lielākos veikaliņos. Un tas sortiments ir izveidots tā, lai mēs varam sev mājās ātri un operatīvi pagatavot gardu maltīti, vai tas būtu vakariņas, pusdienas vai svētku galdam. Dažādās frakcijās, smalkāk, rupjāk, vēl rupjāk, esam pieejami mūsu klientiem, vai tie būtu lielāki, mazāki, vai mājražotāji, esam pieejami visā Latvijas teritorijā. Mums ir sava loģistika, savas bāzes, šogad ir atvērusies bāze Rīgā, Viskaļu ielā. Līdz ar to mēs kļūstam klientam tuvāki un pieejamāki. Ātrāk, operatīvāk, kvalitatīvāk cilvēks saņem pilnu servisu. Ja tas ir mazs restorāns, viņš saņem servisu no A līdz Z. Tas pats attiecas arī uz kombinātu. Aicinām mūsu esošos klientus uz sadarbības paplašināšanu, kā arī nākamos un topošos klientus uz sadarbību. Piedāvājam ļoti plašu spektru produkciju un augsta līmeņa servisu. Mums ir tik garšīgi un veselīgi produkti, bet, lai tos pārdot, tiem jābūt fasētiem atbilstošos, ērtos un praktiskos iepakojumos. Darīt to ar rokām un svērt katru iesaiņojumu? Nu nē, tas šodienas apstākļos nederēs. Būs jāmeklē profesionāļu palīdzību. SIA RK 69 grupa jau vairākus gadus veiksmīgi strādā Baltijas tirgū un ražo augstas kvalitātes produktus, kas paredzēti, lai saglabātu vidi ar daudzfunkcionālu pielietojumu un vizuālo estētisko kvalitāti. RK 69 grupa mērķis ir atbalstīt mazos un vidējos ražotājus un veidot biznesu ērtā un uzticamā vidē. Daudziem Latvijas uzņēmumiem RK 69 grupa zināms kā ražošanas un fasēšanas iekārtu tirgotājs, kā arī apkalpošanas servisa nodrošinātājs. Vēl daudz zina, ka RK 69 grupa ir uzticams un drošs partneris, jo labi izprot savu klientu vajadzības. Pirms vairākiem gadiem uzņēmumu saimnieki Līga un Raimonds uzsāka jaunu produktu ražošanu un paši saskārās ar problēmu, kā fasēt un kādu iekārtu iegādāties. Tāpēc viņi spēja vislabāk izprast savu klientu vajadzības, ieteikt un piemeklēt piemērotākos variantus. Šajos gados ir uzkrāta liela pieredze, ar kuru ir gatavi dalīties un piedāvāt to arī saviem klientiem, mazajiem un vidējiem ražotājiem. Šobrīd RK 69 grupa jau vairākus gadus veiksmīgi strādā ne tikai Latvijas, bet arī Baltijas tirgū un piedāvā mazajiem un vidējiem ražošanas un pārstrādes uzņēmumiem kvalitatīvas fasēšanas, svēršanas un iesaiņošanas iekārtas, kā arī nodrošina to garantiju un servisa pakalpojumus. Kā saka Līga un Raimonds, mēs vienmēr meklējam veidus, kā uzlabot savu darbību, samazināt preču ražošanai nepieciešamās izmaksas un laiku. RK 69 grupa mērķis ir atbalstīt mazos un vidējos ražotājus un veidot biznesu ērtā un uzticamā vidē. Magnum, tā ir īsta bērnības garša. Dabīgs vārīts iebiezinātais piens bez konservantiem, kas sastāv no 100% dabīga piena. Piemērots arī bērniem, taču garšo mums visiem.
Latvijā Vajars ražo dažādu veidu dabīgus vārītus iebiezinātus pienus. Mums ir četru veidu dabīgu vārītu iebiezinātu pienu – magmum karamele, klasika, kreme un pasaka. Sastāvā ir 100% pilnpiens ar cukuru. Ražojam dabīgus šokolādes kremus – magmum šoko, magmum šoko dark un magmum šoko light. Sastāvā ir 100% pilnpiens, cukurs un kakao klāt. Magmum produkcija ir ražota no dabīgām izejvielām un šajā gadā tika piešķirta zaļā karotīte. Mūsu produkciju var izmantot dažādos veidos. Var smērēt uz cepumiem, uz baltmaizes, pie pankūkām, kūkās, kremos, riekstiņos, ēst ar putru, ar sieru, ar augļiem. Magmum šoko dark var izmantot arī šokolādes dzērienos, kokteļos. Var jaukt ar karstu ūdeni, ar pienu, karstu, augstu. Iebiezinātos pienus un šokolādes kremus var ēst kopā arī ar saldējumu, ar desertiem. Labrīt, man sauc Daniels, un es katru rītu pieceļos un taisu karstu šokolādes dzērienu kakao. Un smērēju arī uz maizi un ēdu. Man garšo. Mūsu Magmum produkciju ir iespējams iegādāties lielākajos Latvijas veikalu tīklos. Mēs visi atceramies gardās bērnības šokolādes kūkas un Napoleona garšu. Šīs kūkas garšo tieši tā, taču nevēlamās izejvielas ir pielāgotas vegānu ēdienkartei. Turklāt šīs kūkas var iegādāties viegli un ātri. Pavisam nesen, martā, faktiski sākām ražot veģetārās un vegānos produktus. Jaunais brends Vegset, tortes, humusi, kotletes, vegānu patē. Diezgan plašu vegānu veģetāro produktu klāsu, un to visu var dabūt. Memorywater.com shop internetu veiklā ar piegādi jau nākamajā dienā. Rīgā mēs piegādājam nākamajā dienā. Jūs atrodaties, teiksim, pie Rīgā, tur Jūrmalā, Jelgava, Ogre un tam līdzīgi, tad tur ir noteiktas dienas, kad mēs piegādājam. Mums arī ir lielās tortes, ja kādam ir dzimšanas diena vai kāda svētki, tad uz nākamo dienu mēs varam atvest lielu tortu, 1,8 kg, arī 7 veidus. 7 veidu tortes dažādas, gan vegānu, gan veģetāriešu. Mums patiesībā bez šiem mūsu ražotajiem produktiem ir vēl 1000 produktu. Jūs neticēsiet, bet Memory Water veiklā var pat nopirkt kurpju smēri. Visādas saimniecības lietas, jebkuras lietas, kas jums ir vajadzīgas. Tiekamies jau nākošnedēļ, kad atkal būsim sagatavojuši jums jaunus un interesantus stāstus. Sekojiet mums līdzi Facebook lapā un piedalieties konkursos, jo mums ir lieliskas balvas. Izstāsti arī tu savu stāstu Latvijai!